Kas tur ir? Te viesis. Viesis priekšnamā. Nu, lūk, grupa Pusī roka raidījuma priekšnams arī, starp citu, decembra favorīt grupa. Un, nu, jāsaka tā, ambiciozi puiši ar tikpat provokatīvu nosaukumu. Es aicināšu puišu pie sevis, vismaz vienu uzreiz skriet pie manas, lai mēs varam nedaudz parunāt. Jo, kā jau puiši minēja, viņiem tik tiešām ir iznācis jauns albums 29. februārī. Kristaps, Krišjānis, Normunds un Rihards Pusī roka grupas sastāvā. Puiši, kur jūs man esat, teciniet, nu, šurpu. Palaidīsiet, lūdzu. Nu, čau. Nu, čau. Nu, kāds sajūts bijis, esot skatuvs? Nu, Saķīti. Tāda tirpoņa un tā, nu, zin kā, viss jau patīkam, viss baigi forši. Klau, nu, stāsti par to albumu. Kāpēc 29. februārs? Tas bija apzināti izvēlēts datums? Vienreiz četros gados var. Tas, nu, tas nozīmē, ka nākamais albums būs pēc četriem gadiem. Kamēr tu to naudiņu sakasīsi tur un tā. Un, nu, ko jums tas nozīmē jaunai grupai izdot albumu? Vieglas ceļš līdz albumam ejams? Vai tomēr ir jāpacīnās? Nu, pa lielam tu sadomā dziesmas, tad tu viņas aparanžē un tad tu viņas ieraksti. Ja ir pietiekami daudz naudas, pietiekami ātri, ja nē, tad, nu, tad meklējam sponsors vai rakstamies visu vasaru, piemēram. Kurš no jums atcer dziesmas? Kurš ir tas galvenais dziesma autors? Nu, pie autora tiesībām mēs, godīgi sakot, esam pilnīgi visi pieteikti vienlīdzīgā skaitā. Tāpēc, nu, tikai, nu, nepatīk kašķi savā starpā un nepatīk kaut ko dalīt turp un apakaļ, tāpēc, nu, tāda izvēle. Jaunajā albumā dziesmas arī latviešu valodā vai tikai angļu valodā? Gan. Un pastāsti man, nu, es godīgi teikšu, kā meitene skatos uz jūsu matiem un apskaužu. Kā var būt, ka visiem metālstiem aug mati un neaug? Tas ir parūks. Tas ir parūks, var parūkstīt. Bet godīgi, tas, man ir tāds sajūta, ka ja tu gribi garus matus, tad sāc spēlēt metālu vai roku. Nu, tur jau, zin kā, ir tas ceļš līdz tiem garajiem matiem diezgan vienkārši, tu viņus paaudzē. Negriez vienkārši. Negriez, jā. Un plus vēl, es esmu dzirdējis, ka parasti lieto kaut kādus tur šampūnus, baigi daudz un tā, nu. Jūs nē? Nē, kā kurš, bet pa lielam, bet man liekas, ka nē. Labi, ja mēs par tādām nopietnākām lietām parunājam, kur varēs jūs redzēt, dzirdēt kaut kādā tuvākajā laikā? Rītdien depo, parīt radio nabā, nu, un tad jau skatīsimies, kas nāks tālāk. Jāsako līdz sociālajos tīklos un viss būs zināms, yeah. Ne? Bet jūs gan nebijāties sociāli aktīvākie, ja? Nu, godīgi sakot, jā. Bet to mums bišķiņ pieklibo, bet, nu, kopsumā jau. Bet, nu, informāciju var uznāt. Labi, man trīs jautājumi arī jums, nu, to būs jāsaka par sevi, nezinu, kā pa grupu, vai jūs esat kādreiz pieķerti kaili? Nu, atbildi no mūsu menedžeris skanēja tieši un patiesi. Visas kopā viņas pieķēra, Kailis. Ok. Ar kuru slavenību gribētu doties uz randiņu un kāpēc? Ar Kīmu. Baigi grūts jautājums. Nu, par ko tu fano? Par ko es fanoju? Nu, pieņemsim, ka tā var nebūt meitene. Tā var nebūt meitene. Es tikai par dzīvi fanoju. Tas nav īsti interesanti. Nu, es nezinu, nu, teiksim, Robins Viljams. Nevis tas, kas mūziķis, bet nu, tas kurš sakties. Vairs tā kā, jā. Tas, kurš vairs nav tā kā, jā. Tas varētu būt interesanti. Viņš gan droši vien daudz nerunāt, bet nu. Bet kāpēc? Nu, viņš ir mirs. Kas būtu jautājums, ko, nē, nu, tas skaidrs, bet es domāju, kur, kas būtu jautājums, ko viņam gribētu pajautāt. Kāpēc tieši ko es viņam gribētu pajautāt? Kā var tik viegli un skaisti un pozitīvi visu uztvert, jo, nu, tā ir māksla, man liekas, mūsdienās ir sevišķi, jo, nu, you know, ir tik daudz lietu apkārt, kam pievērsties, bet tas skaistums jau nav tāds, viņš ir visur. Nu, labi, un kā tev šķiet, ja jūs kā grupa varētu vai tu varētu lasīt cilvēku domas, par ko cilvēki visbiežāk domā? Seks, nauda un rock'n'rolls. Seks, nauda un rock'n'rolls. Kaut kur labi, tur bija puiši. Rinākoties, bet jā. Sirsnīgi sveicam, grupa Pusī roka, pasniedzam arī jums nopelnīto diplomu. Tā kā pielieciet pie sienas, ja? Un atstāj man lūdzu arī grupas autogrāfu, lai mēs varam savukārt pie savas sienas pielikt. Tā kā jūs vai nu visi atnāciet, parakstieties, jā. Ok, sarunāts, bet